Re! Viss ēters ir te! Lauksaimniecības kultūrām šī ziema bijusi labvēlīga un jau pēc mēneša varētu sākties pirmie lauku darbi. Zemnieki gan raizējas par straujo cenu kāpumu izejvielām un ar bažām gaida Eiropas zaļā kursa ieviešanu, kas varētu samazināt ražas apjomu. Meteoroloģiskais pavasars Kurzemē un Zemgalē jau iestājies. No laukiem pazudus sniega sega un vairums gadījumos arī ūdens. Latvijas lauku konsultācijas un izglītības centra augkopības speciālists teica, ka vismaz pagaidām izskatās, ka ziema ziemājiem bijusi labvēlīga. Nebija kailseli, nebija ļoti lielas temperatūras, tāpat arī nebija ilgstošs sniegs, milzīga kāta, kas glabājās apakšā trauga, nezinu, ka jūtās, es arī jau laicīgi nokusa. Arī uzrunātie zemnieki ar lauku stāvokli pašreiz ir apmierināti, bet pirmie darbi uz laukiem sāksies marta nogalē vai aprīlī atkarībā no laika apstākļiem. Straujais cenu kāpums praktiski visam, gan liekot krietni rēķināt, ko un kā darīt. Vislielākais cenu kāpums sot minerālu mēsliem. 1500 kilogramīgs maiss, ar kuru var apstrādāt ap 3 hektāriem lauksaimniecības kultūru, tagad maksājot jau ap 400 eiro. Salīdzinot par pagājušo gadu, tās ir 4 reizes. Un otrs būtiskākais faktors, vai vispār šīs izejvielas, ja mēs konkrēti runājam par minerālmēsliem, vai viņas būs pieejamas, jo, protams, šīs piegādes un šīs attiecības ar Austrumu bloka valstīm ir pasliktinājušās. Šī gada sezonai minerālmēsli gan iegādāti, bet jau šogad tikšot samazināts to lietošanas daudzums, jo minerālmēslu cenas esot viena no lielākajām ražošanas izmaksu sadaļām. Juris Lazdiņš teica, ka savā saimniecībā minerālmēslu patēriņu šogad samazināšot par 15% līdz 20%. Cenas kāpušas arī dīzeļdegvielai, bez kuras nav iedomājama lauku apstrāde un elektroenerģijai, kas nepieciešama kaltēm. Vai sezona būs izdevusies vai nē, visvairāk gan esot atkarīgs no graudu iepirkuma. Cenām. Graudiem šobrīd tas kāpums ir, un ja viņš šāds te pieturēsies, kā viņš šobrīd ir, tā, tas cenas pieaugums kviešiem un miežiem, ja tad viss būs kārtībā, bet ja būs kaut kādas šūpošanās atkal cenu, ko mēs esam jau piedzīvojuši 2009. Gadā, ja tad, protams, atkal ir jādomā daudz cītīgāk jārēķina šī izmaksu pozīcija, kas, protams, ir ļoti augsta. Zemnieku saimniecība Lazdiņa saimnieks, kurš ir arī biedrības zemnieku saimi priekšsētājs ar ETV stāsta, ka graudaudzētāji visticamāk pārdzīvos arī šo krīzi, bet citām lauksaimniecības nozarēm tās varētu būt sarežģītāk. Sektās platības, tātad siltumnīcas, kur jau šobrīd jau izjūt to ietekmi un būtiski, tā kā, nu, pienlopkopība, kur gotiņas jāslauc katru dienu, un tur šī problēma ir daudz aktuālāka. Tomēr vairāk par augšu kāpjošajām ražošanas izmaksām zemnieki bažījās par zaļās lauksaimniecības kursu, ko Eiropā plānots ieviest 2027. Gadā. Smagākais jautājums, man liekas, ka šobrīd ir tie 5%, ko vajadzēs atstāt atmatā, ja, un tām saimniecībām, kurām varbūt nav tādas mazāk vērtīgas augsnes, tad viņi dabūs, piemēram, Zemgales augstvērtīgos līdzenumus atstāt atmatā un audzēt ar nezālēm. Bet ir kaut kāds arguments, kāpēc tik daudz? Nu, politiski laikam lēmumi, kurus ražotāji bieži vien nespēja ietekmēt. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Vidzemes TV.